Nav noslēpums, ka matrača izvēle ļoti daudziem liekas sarežģīts jautājums. Tādēļ mēs aicinām jūs šodien šeit, salonā Nakts mēbeles, lai pārunātu sešas visbiežāk pieļautās kļūdas, izvēloties matračus. O, sveiks, Ansi! Sveika, Vita! Nav noslēpums, ka ietilpīga kumoda ir lielisks stila akcents katrā guļamistabā, un pie mums kumodes ir dažne dažādākās. Ir šitāda liela, ir nedaudz nelielāka kumode, bet Ansi, visās Ansi. Var... Mēs par matračiem šodien, par matračiem. Par matračiem? Jā. Tas arī būs interesanti. Iesim augšā. Galvenais ir nekautrēties. Tieši tā, matrači ir jāizmēģina. Tajos ir jāieguļās pilnvērtīgi, uz muguras, uz sēna, uz vēdara, tieši tā, kā jūs to darat mājās. Tomēr vissliktākais veids, kā izmēģināt matraci, ir sēdus. Tā jau, protams, var, ja jūs esat, pieņemsim, kaislīgs ceļotājs vai deputāts, kas ir pieredzis gulēt sēdus, bet savādāk sēžot nekādas jēgas. Vita, paskat, kas par lielisku gultu apaļa, ar apaļu matraci, kopš man ir apaļa guļamistaba un man viņa tā patīk. Tev ar tādu vajag. Man ir ļoti liels prieks, ka tev ir laba pieredze ar šo gultu. Tomēr atceramies, nedrīkst savu izvēli izdarīt tikai uz kāda cita ieteikumiem. Mēs katrs esam savādāki. Mums ir savādāks svars, savādāks mugurkauls un galu galā arī savādākas guļamistabas. Un šie un daudz citi faktori nosaka katra individuālo komfortu. Es tikai savā apaļā istabā nevaru ielikt kumodi. Ansi, tu atkal aizmirsi savu maku. O, paldies! Šeit man ir tik daudz naudas paņemts, lai pietiktu tieši vienam matracim. Tomēr neizdaram savu izvēli skatoties tikai uz matraču cenām. Sākumā matrači ir jāizmēģina un tikai tad jārunā par cipariem, jo nav nekas sliktāks, kā iegādāties matracis, kurš ir nērts, jo tad būs jāpērk vēl viens. Jā, un galu galā, kam jums divi matrači? Nē, tā jau noder, ciemiņiem var būt. Bet tēriņi tu divi. Jā, tas gan. Mūsdienās ļoti populāri ir pasūtīt lietas internetā. Tomēr matracis varbūt gluži nebūs tas produkts, kuru pasūtīt, balstoties tikai uz mājaslapā pieejamās informācijas. Bet ja mūsu salonā jau esat atradis un iemēģinājis savu ideālo matraci, tad, protams, dodieties uz mūsu mājaslapu naktsmēbeles.lv un pasūtiet to ērti, ātri un moderni. Un kā pēdējo punktu mēs varam minēt steigu. Nesteidzies! Matracis nav ātrais impulsa pirkums. Jā, jaunu matraci var iegādāties ātri, tomēr atceries, mēs miegā pavadām trešdaļu no savas dzīves. Zinu, tas, nē, tas, aizmirstu, steigā grūti ir izlemt. Tātad izvēloties jauno matraci, metiet kaunu pie malas, atbrauciet, pamēģiniet, izvēlieties, sekojiet savam sajūtām. Tādēļ gaidīsim jūs šeit, salonā Nakts mēbeles kvartālā Deko centrs, kur profesionāļu pavadībā jums būs iespēja izmēģināt visus mūsu matračus un atrast jums tieši piemērotāko. Un kas zina, varbūt savam jaunajam matracim jūs piemeklēsiet arī kādu stilīgu kumodi. Vai žurnālgaldu. Vai krēslu. Vai naktskapīti. Vai lielo skapi. Labs plāns, ejam!